Labrīt. Labrīt, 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 labrīt. Labrīt. Labrīt, labrīt. Nu, kā jūs līdzi šodien? Es jūtamies ļoti labi. Es brīnos, kā jūs varat pamosties tikai no rīta. Nu, ir īstenībā reizēm problēmas. Bet tu arī esi pamodies un atnācis pie mums. Dargie skatītāji, mūziķis Dons, drīkstus tu? Jā, protams. Jo Dons, jo es esmu viens. Jūs, Don, tas tā varbūt mazliet nu, jā, nepiemērots. Man liekas, pārāk jaunas priekš jūs, kad man būs kad 70 noteikti, tad es esmu jūs. Jā, bet katrā ziņā Dons, Artūrs Šingreis, kas tev rokā? Kāpēc man ir, mums? Man mums šodien svētki, mums ir ārā iznācis DVD un ekvīms dāvaniņas. Oh. Cik jauki, paldies. Šī nav žurnālista kukuļošana, vai ne? Nē, nekāda kukuļošana. Tas ir vienmēr, ka es nāku ar dāvanām. Un, jā, paldies. Nē, tā, ka mums ir uz lieliem ekrāniem un tā, un tas viss tāds liels notikums. Tāds... Varanasi, tas ir koncerta ieraksts, ko rādīs uz lieliem ekrāniem, vai ne? Tas ir koncerta ieraksts, ko rādīs uz lieliem ekrāniem. Viņš arī būs Latvijas televīzijā ap Ziemassvētku laiku. Un tas tā... Tā mīļa, mums tāds, tas pirmais tāds DVD, un tur viss sākās februārī. Varanasi ir bijis veiksmīgākais koncerta projekts tavā karjerā. Kāpēc, tavuprāt, tā ir? No es nevaru pateikt. Es nezinu, kāpēc. Pieļauju, ka pateicoties visiem tiem cilvēkiem, kuri ir iesaistīti darbā pie Varanasi tapšanas un tā radīšanā. Es teicu, ka šim nosaukumam nav īsti sakara ar geogrāfiju, tomēr noteikti, ka to iedvesmē arī ceļojums uz Indiju, vai ne? Noteikti, jā. Varanasi pilsēta Gangas krastos, jā. Jā, noteikti. Un ir dziesma, kur es esmu sarakstījis arī tur, un dziesmas, kuras pēc tam tika radīts, jā. Kas tavuprāt, tad tu saki, nav zināms, kas ir tā panākuma atslēga šobrīd, ka tie apmeklētāji iet un koncerti ir bijuši ārkārtīgi populāri izpārdoti, bet tomēr, kāda ir tā iekšējā sajūta, kuru stīgu latviešu mūzikā tu esi aizskāris, kas šobrīd ir ļoti populāra? Nu, es tā nemācēšu atbildēt. Noteikti tas, ka mēs paši baudam, esot uz skatuves to brīdi, nu, tad, kad tu skatoties to koncertu, iespējams, tur varēs redzēt, un es skatoties uz džekiem, kur spēlē, viņi bauda un ir tā emocijā iekšā, un tas tā emocija ir tas skaistākais. Tu gribi teikt, tā kā, ka tu atdodies skatītājiem pilnībā, atklāji dvēseles dziļumus? Kāpēc nē? Vai tu ir viegli izdarīt? Pa īstam, jā. Tad, kad to daru pa īstam, tad tam nav nekādas grūtības. Jo iespējams, ka, nu, vai kaut kur es lasīju... Ko tu saņem pretī par to? Vai tu saņem kaut ko pretī? Jā. Nu, tās emocijas, tās nevar aprakstīt. Februārī mums bija 6 koncerti, un pēc katra koncerta es gāju gulēt pulkstens pussešiem, jo nebija iespējams aizmigt. Un tās emocijas ir tik daudz, un tu varbūt pilnīgi mierīgs. Bet iekšā viss tev vienkārši vārās, un tad tu iemiedzi, un tad nāk nākamā diena un atkal tev noslauka nost. Un tā, nu, tas ir tāds neaprakstāmas sajūtas skatos, un būt kailam principā skatos, jo tu es beigās esmu tikai ar ģitāru, un tas ir, tas bija tas brīdis, kuru es nekād nespēšu aizmirst arī, jā. Yes. Mums abiem jautājumi ir, vai ir jābūt tādam ļoti spēcīgam cilvēkam emocionāli, lai spētu skatītājiem tā atvērties? Nu, jā, tā jāņem, tas ir kā viegli, bet ar tādu lielu atbildības sajūtas, tāpēc es pateiktu tās. Nu. Mēs šobrīd redzam fonā tavu klipu. Pastāsti lūdzu nedaudz par to. Tas ir Zirdziņš un jā, nu, šī dziesma ir tapusi 2010. Gadā, un tajā dziesmā ir viss tieši tā, kā man gribējās tajā brīdī, kad viņa tapa. Protams, katrs ir pielicis savu to krāsiņu tur, bet beigās viņš ir tāds
tāds, es piedomājos vienmēr, ka kad šī dziesma, kad ir kaut kāds taksometra vadītājs, kurš nāk tīri brauc caur pilsētāju un. Bet jā, šī dziesma ir arī grūdo spēlēt, nu, super. Tas bija tās lidojums. Grūti pastāstīt. Vai tā auditorija atšķirās auditorijas? Tad tev ir bijuši koncerti visā Latvijā tagad pēdējā pusgada, gada laikā. Tu pats arī šeit vienā intervijā teici, Liepājā vispār tu jūties aizbrauc puika no Brocēniem un jūties, ka ir ar lielu atbildību sajūtu tur uzstājies. Bet kāda ir auditorija? Vai visi atbild tev vienādi vienmēr? No, principā ir paveicies, ka tā atbilde ir līdzīga un varētu teikt vienādi, jo mums bija tas prieks redzēt, ka visās pilsētās skatītāji ceļās kājās un raud līdz ar mums un priecājās līdz ar mums. Un, tas bija tas skaistākais, ko es nekad nebiju pieredzējis. Jā. Dan, kas ir tas ceļš, lai izaugtu no Talanta fabrikas par atpazīstamu un tādu mīlētu mākslinieku, kāds esi tu? Atgādināsim par vārdu Dons. Pirmo reizi izdzirdēju pirmās Talanta fabrikas. Jā, jo man bija divi varianti izvēlēties vārdu Pols vai Dons, un tas izvēlēs Dons. Kāpēc? Nu, tāpēc, ka Pols man asociējās ar saldējumu. Bet kas es nezinu, nu, rakstīt un rakstīt mūziku noteikti. Pašam savu mūziku jāspilni. Šis tavs vārds, skatavs vārds Dons, vai tu esi saudzis ar to kopā? Jā, man, es esmu, tas ir, man mazāk sauc par Arturu nekā par Donu. Nopietni. Par Donu? Draugi arī saka? Arī draugi, jā. Jā, tas ir mans skatavs vārds, tavs pieņēmis, un es netaisos no tā atteikties, un es ar viņu sadzīvojos diezgan labi. Jā. Cik tu ļoti esi mainījies kopš tā laika, kad tu sāki savas gaitas? Droši vien, kad ir tas. Viņš mierīgāks palicis, es, nu, kad nav tas trakums, tas trakums tiek izlikts uz skatuves vairāk nekā runājot par nākotnes plāniem. Vai radot mūziku, tu smelies iedvesmu arī no šaka spēles, kas tev pēdējā laikā, es saprotu, ir kļuvis ļoti iemīļota? Jā, nu šaks ir vispār kaut kas tāds. Tā kā mēs spēlējam šahu, mēs esam varbūt mierīgi no malas, bet iekšā tur ir aprēķini un kara stāvoklis. Un, nu, tas ir ļoti, ļoti aizraujoši. Iedvesmo, šahs ļoti man iedvesmo. Ļoti iedvesmo. Kāda ir tava vasaras radošie plāni? Nu, mēs ļoti gatavojamies. Mums ir tik daudz nemaz uzstāšanās nebūs, bet tās, kuras būs nu, lielākās uzstāšanās manā mūžā. Un mēs spēlējam vasarā Summersound festivālā, kur mēs gatavojam gaismu, video, lielu priekšnesumu. Un noslēgsies viss Vara Nasī cikls 29. augustā koncertzālā Dzintari, kurš arī būs netradicionāli Dzintariem pasākums. Vēl par plāniem runājot, vai Latvija ir visu laiku tavas tuvākās nākotnes plānu galvenais objekts, vai tomēr tu plāno iziet arī ārpus Latvijas ar savu mākslu? Nu, Latvija ir mans mājas, un šeit es vienmēr būšu, un šeit es arī nomiršu. Bet, ja man nāksies braukt ciemos pie kāda un uzstāties kaut kur, es to labprāt darīšu, un mēs pie tā strādājam, jā. Principā plāno arī pamuzicēt ārpusē, protams. Jā, bet tas ir tālāk bišķiņ uz priekšu, un tad, kad tas notiks, tad mēs par to runāsim, ko mēs runāsim par lietām, kas vēl ir jāizdara noteikti. Katrā ziņā, lai veiksmīga vasara, un, protams, arī gaidīsim tevi, būs studijā ar kādu dziesmu, varbūt vasaras laikā būs jauni skaņdarbi. Būs, un mēs es pat varu pateikt, jūnijā mēģināsim to realizēt. Sarunāt. Mums ļoti patīk, ka pie mums atnāk mūziķi. Uzspēlē, mēs ar Lindu arī reizēm uzdejojam. Tad mēs sarunājam. Jūs dejosiet un mēs spēlēsim. Sarunāts. Sarunāts. Gaidīsim. Paldies, ka atnāc. Paldies.